Lūgumā pašvaldībai sniegt vienreizē naudas atbalstu sporta kluba Liepājas Metalurgs jaunatnes sporta centram, tā vadība norāda, ka galvenajam finansētājam akcijas sabiedrībai Liepājas Metalurgs šobrīd ir nopietnas finanšu problēmas. Kopš šī gada sākuma akcijas sabiedrība klubam katru mēnesi devusi tikai 25% no nepieciešamā finansējuma, un sporta klubs dzīvojas no ietaupījumiem. Šobrīd jau radušies parādi par stadionos patērēto elektrību un ūdeni, taču šomēnes Metalurgs jaunatnes sportam nav atvēlējis nekādus līdzekļus. Nauda pašvaldībai tiek lūgta tieši sporta treneru un tehnisko darbinieku algām maija mēnesī, kā arī izdevumu sekšanai par zālā iesaišanu futbola laukumos. 15 gadus mēs aprūpējam 600 bērnus, neprasot no rūmes neko. Neviens šeit nevar pateikt, kā būs pēc mēnešu, lai būs mums, lai būs investors, kas iedos sportam, lai nebūs investors, kas neiedos sportam, to neviens nevar pateikt. Bet iet runa par vienreizē pabalstu māju mēnesi, tad mēs varam turpināt eksistēt. Pašvaldība šodien nolēma sporta kluba jaunatnes centram piešķirt vienreizēju atbalstu summu 18 943 latu apmērā. Sporta pārvalde šobrīd gatavo risinājumu situācijai, ja akcijas sabiedrība Liepājas Metalurgs arī turpmāk vairs nespēs finansēt jaunatnes sporta klubu. Proti jāgatavo akreditācijai divas programmas – futbols un hokejs, ko varētu īstenot kādā no pašvaldības sporta skolām. Bet tas nozīmē, ka šie bērni, visi futbolis, hokejs, viņi tikai automātiski paiedzam sporta skolas, ja, un attiecīgi dabū arī pašvaldības naudu, ja. Tas, nu, tā tas tiek, jāsaka, tā arī plānots, tautas valodā sakot, ja, bet mēs viņus nevaram paņemt, ja nav šī akreditācija un licence, tā kā šobrīd viņi ir jāgatavo un jāskatās laikam līdz, kā šī situācija attīstīsies, vai viņi būs vajadzīgs iedarbināt vai nē, nu, man šobrīd ir grūti spriest. Jāpiebilst, ka Metalurga jaunatnes sporta centrā šobrīd ir 629 audzēkņi. Jaunākam nedēļ sporta pārvalde apspriedīs radušos situāciju darba kārtībā, iespējams tiks iekļauts jautājums arī par mazo sportistu vecāku līdzmaksājumu palielināšanu. Ines Ķester, Rolands Vilcāns, Arturs Plotnieks, TV Kurzeme.